Ja nedaudz vairāk nekā pirms gada Euribor likme kredīti ņēmējiem bija 0%, tad šobrīd pēc Eiropas centrālās bankas lēmiem ar vien kāpināt likmes cīnoties pret inflāciju, tā jau pārsniedz 4%. Kā tas šobrīd ietekmē kredītņēmēju spēju veikt ikmēnešu maksājumus? Skaidro Uldis Birziņš. Pirms gada Panorāma tikās ar Elviju, kurš nesen kā bija ticis pie dzīvokļa jaunajā projektā. Viņa ikmēneša kredīta maksājums tolaik bija 400 eiro. Tobrīd Eiropas centrālā banka pēc 10 gadu pārtraukuma lēma paaugstināt bāzes procentu likmes par 0,5% un tika prognozēts, ka Euribor pieaugums līdz gada beigām sasniegs 1,5%. Elvijs tad sprieda, kā mainīsies viņa ikmēneša maksājums. Sākot no rudens uz ziemu, tie izdevumi varētu palielināties. Es pieņemu par aptuveni kādiem 100 eiro. Un, nu jā, būs jādzīvo taupīgāk. Ir pagājis gads un vēlreiz tiekamies ar Elviju. Euribor likme kopš tā brīža ir palielinājusies gandrīz 4 reizes. Tā kā Elvija līgumus ar nekustamā īpašuma attīstītāju un banku paredzēja, ka pirmā iemaksa par dzīvokli tiek nodrošināta vairākus gadus maksājot īres naudu, viņš šobrīd nolēms no īpašuma iegādes atteikties. Sanāca veiksmīgi atteikties no vecā dzīvokli, kur sanāca izbeigt kredītu maksājumus. Un tā kā šobrīd, manuprāt, izdevīgāk ir īrēt dzīvokli, es izlēmu īrēt dzīvokli. Nu jā, un gaidīšu, ka tās likmes paliks mazākas, un tad noteikti apsvēršu ņemt kredītā. Tomēr ne visiem ir tāda iespēja kā Elvijam. Ir kredītņēmēji, kuriem Euribor likmes kāpuma rezultātā maksājums pieaudzis par 300 līdz 400 eiro mēnesī. Frustrācijas veidojās sociālajos tīklos tad, kad cilvēki, kas ir varējuši atļauties nopirkt privātu māju un diezgan lielu un īsu brīdi pirms Euribor kāpšanas, ja, ir sajutuši to lielāko pieaugumu, kas arī varbūt vairāki 100 eiro mēnesī, tikai tā iemesla dēļ, ka šis līgums ir ļoti garš, tātad iespējams 30 gadi, un iespējams šī pirkuma summa, ja tā ir liela privāta māja, ir pietiekami augsta. Ja, tātad līdz ar to tas sadārdzinājums ir lielāks. Bet ja vidēji mēs runājam, tad tie ir 50 apmēram eiro zemāko līgumu summu ietvaros līdz apmēram 150 eiro jauniem projektiem. Finanšu nozares asociācijā skaidro, ka divām trešdaļām kredītņēmēju ikmēneša maksājums gada laikā pieaudzis robežās līdz 100 eiro. Augstā inflācija, pieaugošie komunālo maksājumu rēķini un lielās procentu likmes nav mainījušas iedzīvotāju spēju atmaksāt kredītus. Problēmu situāciju apjoms statistiski absolūti nav mainījies. Tas ir joprojām zemāks kā 0,5% un faktiski nu, Covid periodā viņš pat bija nedaudz augstāks, tā kā nu, tā situācija joprojām vidē ir laba un stabila. Labā ziņa ir tā, ka augstās procentu likmes nebūs mūžīgas. Iepriekšējo gadu pieredze rāda, cik ātri procentu likmes uzkāpja, tikpat strauji brīdī, kad inflācija mazinās, Eiropas centrālā banka tās samazina. Uldis Birziņš, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.